grāmata, droši vien zinām, ka Satversmē pirmajā lapā ir rakstīts, ka Latvijā vara pieder tautai. Un viens no varas realizācijas veidiem ir referendums. Mums ir dot likumiski iespēju sākt referendumu par vienu vai otru jautājumu, vai arī tikpat labi referendumu veidā mēs varam arī realizēt savu veidu stopkrānu, jeb atcelt kādu likumu. Tik tā laikam ir skaidrs, un par to diskusijas nav. Man kā pilsoniem ir taps zināms, un droši vien arī daudz no jums zina to, ka mūsu Saima kādu laiku atpakaļ pieņēma likumu, kas šobrīd ir pārējais stadijā, bet ar nākamā gada 1. Janvāri. Šis likums paredz, ka jaunais vēlēšana likums paredz, ka, lai ierosinātu referendumu, tad iepriekšējo 10 tūkstošu parakstu vietā ir jāsavāc 150 tūkstošu parakstu. Kas praktiski nozīmē, ka ierosināt referendumu par jebkuru jautājumu ir praktiski neiespējami. Šodien vairāk sabiedrisko organizācijas ir nākuši ar iniciatīvu un iesnieguši Centrālajā vēlēšana komisijā priekšlikumu, pareizāk laikam likumisku teikt, kad arī ir ierosinājuši procesu, kā šo likumu apstādināt. Un ja mēs, ja jūs uzskatāt, ka mums vēl ar vienu tautai referendums ir nepieciešams kā instruments, kā stopkrāns par kaut ko lemt, tad šobrīd, un faktiski vēl dažas nedēļas, ir iespēja, un ir, cik es saprotu, trūkst, apmēram kaut kāds 6-7 tūkstoši parakstu vēl trūkst, lai atstādinātu šo likumu. Citiem vārdiem praktiski, ja jums tas liekas svarīgi, tad jums jāaiziet līdz tuvākajam notāram. Tāda likuma šobrīd paredz. Un pie notāra būtu jāparakstās pret likumu, kas maina vēlēšanu likumdošanu. Pie notāra tur diezgan skaidra anketa, tur notāra to zinās. Kurā mājas lapā ir procedūra aprakstīta? Mājas lapa, ja jūs interesē, detalizētāk viss, ir balsošanasbrīvība.lv. Balsošanasbrīvība, vienā vārdā.lv. Tur īsi un kodolīgi ir daudz aprakstīts skaidrots. Tā kā, ja tas jūs liekas interesanti, balsošanasbrīvība.lv. Bet laiks īstenībā ir burtiski dažas nedēļas. Vai īstenībā nākamā nedēļa tas būtu jāizdara. Jāpaņem pasi. Jāpaņem, protams, pasi. Paldies. 3 eiro. 2,86 kaut kas vēl. Jā, nu 3 eiro. Jā. Paldies. Par to turpinām.